Budžeta projekts uz Saeimu tradicionāli tiek nests no Finanšu ministrijas un nodots Saeimas spīkerim. Es nododu to izskatīšanai Saeimā pirmam un otram lasījumam un ceru, ka tas tiks izdarīts novembrī laikā. Mēs kundze šeit būs budžeta portfelis. Nākamā gada valsts budžeta projekts tiek dēvēts par iekšējās un ārējās drošības un konkurētspējas celšanas budžetu. Finanšu ministrs norādīja, ka budžets lielā mērā esot kā atbildi ģeopolitiskajai situācijai, tadēļ par prioritāti izvirzīt iekšējā un ārējā drošība. Aizsardzībai nākamgad paredzēti 10,3% budžeta izdevuma. Drošības funkcija valstī ir šī brīdī ir eksistenciāla. Mēs robežojamies ar agresoru valstīm, ne tikai vienu, bet divām agresoru valstīm. Saeimas priekšsēdētāja Daiga Mieriņa budžetu nodēvēja arī par mazāk aizsargāto iedzīvotāju atbalsta budžetu. Saeimas spīkeri uzteica šī budžeta spēja spērt būtiskus soļus labklājības jomā, kas paredz dzīves līmeņa celšanu sociāli vismazāk aizsargātajiem Latvijas iedzīvotājiem. Un to ietekmējot ne tikai sociāla atbalsta maksājumu pieaugumi, bet arī izmaiņas nodokļu politikā. Šajā budžetā tiešām ir daudz domāts par to, lai mūsu tauta un iedzīvotāji justos labāk, drošāk, pasargāti, un tas arī šajā budžetā ir apskatīts. Saeimas priekšsēdētāji uzsvēra, ka budžets netiks skatīts naktī, tāpat kā pērn, parlamentārieši budžetu vētīs no pulksten 9 līdz 21. Daži deputāti gribēja gulēt budžeta laikā, un tas mainīja šo sistēmu un situāciju mūsu valstī. Nākamgad valsts konsolidētā budžeta ieņēmumi tiek plānoti 15 miljārdu eiro apmērā, savukārt izdevumi 17 miljārdu eiro apmērā. Budžeta izskatīšana otrajā galīgajā lasījumā plānota 4. decembrī. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.